Ļoti ceru. Lūk arī Mairis Briets. Lūk arī Mairis Briets, kā jau es teicu. Pats mūsu leģenda, dzīvā leģenda. Vienīgais atlietis, kuram izdevies ir kļūt par pasaules čempionu. Pagaidām viņš titulu ir zaudējis uz to momentu. Bet es ceru, ka ne uz ilgu laiku. Un drīzumā mēs atkal priecāsimies par Maira Briežu sniegumiem ringā. Viņš ir mūsu varons, viņš ir cilvēks, kuram mēs gribam līdzināties un kuram mēs vienmēr sekojam. Mēs straujiem soļiem esam nākam, tuvojamies klāt vakar galvenai cīņai. Bet nu mums ir cīņa svara kategorijā. Smagajā svara kategorijā virs 90,7 kg. Un pirmais rindkārtnieks aicināts Kristaps Zutis. Kristaps Zutis nāk no Sabiles pilsētas Kurzemē. Kristaps Zutis profesionālajā ringā debitēja 2014. Gadā. Debitēja ar zaudējumu. Viņam kopumā aiz muguras trīs cīņas zaudējums un divi NA-šip. Trīs gadus viņš ringā nav redzēts, bet par cik viņu ilgstoši sabiedriskajos medijos un medija Nikita Smirnovs izaicināja. Nu, Zutis kā īsts kurzemnieks piekrita izaicinājumam. Privēt, Kristaps. Un šobrīd viņš ir ringā. Skatāmies intro. Я знаю, что ты усердно готовился эти месяцы к бою. Давай покажем сегодня хорошее шоу. Я надеюсь, что ты готов, потому что я готов. Никита Смирнов сак, винч ир готовс. Мы сара сам готов. Мы грибам пасидес. Откуда иси Никита Смирнов ир спейс. Никита мы Смирновым, а из мукурс дивстинс, абас. Abās izcīnīts uzvar. Nikita Smirnovs ir ļoti interesants personāžs. Interesants ar to, ka viņš pats izvēlās pretnieks, un es vienkārši izvēlās pretnieku un ar cīnās ar kādu, teiksim, bokseru, kur viņš ir viņa menedžers noskatījis, bet to, ko viņš ir noskatījis pats caur Facebooku vai tādu tālīt. Pirmais pretnieks, oficiālais pretnieks, viņa bija Maksims Kazaks. Bodybuilders viņam bija pirmais pretinieks, pēc tam sekoja treneris, jau sen izbijis sportis, kādā nesakas, protams, Rolands Mikalos, arī kur viņš caur mēdiem izaicināja, teiksim tā, viņš ir īsts prāta terorists, ja tā viņu varētu nosaukt, un, teiksim tā, trešais pēc kārtas upuri šobrīd ir Viņam ir Kristaps Zutis, kuru, teiksim tā, morāli terorizēja Nikita Smirnovs kādu laiku. Nu, beigās izdevās pierunāt, un Zutis ir ringā. Nu, šeit arī, skatoties pēc vakaras svēršanās procedūras, Zutim svar rādīja 100 kg, savukārt Nikita Smirnovs bija stipri vieglāks 88,5 kg. Nu, redzēsim, Zutis ir spēcīgs. Spēcīgs vīrs, viņam ir dzīves līdzkloči bijuši, viņam bija šķiet savārijā, viņš, principā, sāk dzīvi no sākuma. Sportis ir savēcis savu kārtībā, viņš ir labā formā. Pārstāv Arņa Ritinieka sporta klubu AR studija. Nu, lai uzvar spēcīgākais, ļoti interesanti cīņa. Daudz gaida šo cīņu, gaidīja šo cīņu. Tikai varbūt pirmkārtam dēļ viņa publiskās cīņi. Nu, Zutis ir tāds cilvēks, kurš mazāk runāms uz publiski. Nu, redzēsim, cerēsim, ka ringā viņam viss izdosies. Protams, vēl veiksim abiem sportistiem. Galvenais, kāpēc traumā. Jo, kā jau teicu, mēs iznezinām par Nikita Smirnovu neko īsti, ko viņš spējīgs. Jo abas iepriekšējās cīņas beigšās ļoti ātri pirmajā raundā, pirmajās minūtēs. Skatīsimies, kas notiks šoreiz. Kristaps Zutis melnījos šortos,
мне прийти Никита Смінов. Ну, сутим статистика на Варбута є прецінуша, какая десь 3-6, чим Хорнста має смукурс. Дивнейші від Золден. Никита Смінов, перфект статистика, 2-6, 2-6. Ну, бед Никита Смінов, але є прецінуша оцінь, є са смакса. Ну, шорез не метає спей. Zūtis ļoti nopietni gatavojas, viņam palīdzēja Team Fighting Teams, viņu trenēja, viņu sparingoja, Kristaps Bumesters. Māris Timofejovs, viens no retiem latviešiem, kuriem ir izdevies nostartēt lielajā K1 Japāņu organizācijā 2009. Gadā. Tas notika. Latvieši K1 ir startējuši tikai 3 – Konstantins Glukovs, Māris Timofejovs un Sanks Tomsovs. Māris Timofejovs ir savā veidā leģenda, jebkurā gadījumā, jo, kā jau zinām, lielākā K1 ir, principā, saka, 2012. Gadu ir, principā, izjūtus. Šeit Tūciņa, Nikita Smirnovs, fiziski spēcīgs, pielīd Tūciņā, spēj, teiksim tā, pagrūstīt, teiksim, svarā smagāko Kristaps Zutu, tas demonstrē, ka Nikitam Smirnovam fizisko spēku viss ir kārtībā, bet Boks nav svartošā, kur ir noteikušais fiziskais spēks. Šeit ir taktika, sitien ārpus kustības. Šeit daudz aspekti ir vajadzīgi, lai tev beigās pacelt rokā uzvarētā. Dzirdam arēnā Rīga. Skatītāji dalās divās daļās. Vien, kur fano par Nikita Smirnovu, otrā atbalsta Kristaps Zuti. Kā jau teicu, Zutis nāk no Sabils. Bet arēnā Rīga var jūs, ka Zutim ir ļoti liels atbalstītājs pulks. Zutis uzbrukumā! Atbild ap dažiem pretstieniem Nikita Smirnovs. Zutis ir ļoti, manuprāt, labi strādā, bet nu nedrīkst iekarst. Skatās, ka Zutis iekarst, iespējams, ka to arī gaida Nikita Smirnovs. Jāatceramies iepriekšējās divas Nikita Smirnova cīņas, tad principā viņš strādāja kā pirmais numurs, viņš strādāja līdzīgi, kā šobrīd strādā Kristaps Zutis. Kristaps Zutis paspēlē nedaudz uz publiku, nedaudz pakacina savu pretinieku. Bet nu, to parasti dara, lai izsistu pretinieku no līdzsvaru, no morāla līdzsvaru. Bet nu, Nikita Smirnova liekas, viņš ir morāli spēcīgākais cilvēks, kāds Latvijā kāps uz ringu. Man tā šķiet, jo viņš ir saka, kā es saku, viņš caur Facebook izaicina sev interesējušos cilvēkus uz dueli. Viņam tas izdodas. Nu, nav mums tik vienkārši izaicināt, pierunāt pretinieku izlīst par tevi uz ringu. Viņam izdodas kaut kā iedzelt un dabūt savu vēlamo personu uz ringu. Vai viņam neliks par to nožēlot Kristaps Zutis šodien? Nu, redzēsim, Kristaps Zutis ir ļoti nopietni gatavojas. Lūk, dažs padoms Kristaps Smirnovam dod Andrejs Pokumenko, Latvijas pirmais numurs pusmagajā svarā. Un šeit redzam Zutis uzbrukumā, Zutis dze. Kā jau Zutis ļoti nopietni gatavojas, Zutis šeit. Nedaudz pagrūt ar kāju iekars. Kā jau teicu, Zutis mazāk runā, vairāk dar. Kā jau viss kurzemnieks. Bumesters. Māris Timofejovs. Kristaps Zuši stūrī. Pirmais rauns bija ļoti interesants. Ļoti interesants. Nikitam Smirnovam šis ir pirmais, otrais rauns karjerā. Jo, kā jau teicu, iepriekšējās divas cīņas ir noslēdzās jau pirmajos raundu sākumā. Zutis, lai arī Zutim, lai arī varbūt statistika nav tā pat labākā. Nu, viņš kopumā trijās cīņās ir aizvadījis 10 raundus. Nešķiet cīņās, kas bija 4 raundus cīņas, viņš loģiski, ja nič, tad visi pēc punktiem viņš aizvadīja. Pirmā, ko viņš zaudēja, viņš aizvadīja 2 raundus. Ko cīņas atceros, tā cīņa ir tik Lietuvā. Viņa bija pirmā cīņa. Pirmie kucē ir jāsteicina. Nu, tāds, manuprāt, ne tas labākais teiciens, bet kaut kā viņš Latvijā ir iegājis. Ja nu dzirdam, kāds padomus Kristapam Zutim dod viņa sekundā. Dzen viņu stūrī. Manuprāt, neslikta doma, par cik Zutis ir masīvāks. Viņam ir ļoti spēcīgs sitiens.
to vismaz mani stāstīšu viņas sparing partneri, ka Zuts var iesist, Zuts var spēcīgi iesist. Nu, ja viņa sparing partneri tā saka, man nav pamats viņiem neticēt. Nu, izskatās pagaidām, ka Zutis strādā sev ērtā distancē, strādā sev vērtā manierē. Pagaidām viņš uzvar, teritoriālais pārsvars ir tieši sabilnieku pusē. Viņš saka, ka Zutis ir pirmais sabiles boks čempions. Viņš ir pērgati kronēt oficiāli par sabiles boks čempionu. Tā bija oficiāla cīņa, līdz ar to viņa netika registrēta ar bokserkā, bet tāds fakts ir, viņam mājās kaut kur pie trofejām stāv šī čempiona, sabiles čempiona josta. Teiksim tā, Čalas titulēts savā ziņā. Un Nikita Smirnovam vēl, protams, teica kaut kādiem tituliem attāliet, bet nu, daudz Nikita Smirnovas sauc par Facebook čempionu, tātad sabiles čempionu pret Facebook čempionu, kurš kuru šodien uzvarēs. Viesi skaits niča šeit nebūs. Kāds no šiem vīriem noies no Rīga kā uzvarētājs? Kādam būs jāsamierinās ar zaudējumu? Aizrādījumu, kā tev saņēma visam Zuts par to, ka savu pretinieku nospied zemē. Tas īsti nav atļauts, bet tas strādā. Zuts apzinās, ka viņš ir masīvāks, spēcīgāks. Viņš ar masu piespied, tas, protams, ir papildus sloks Nikitam Smirnovam. Smirnovs līdz ar to tērē vairāk enerģijas. Šeit ļoti labi, visi kārtībā. Šeit Zutim pat nav jēga aizrādīt, jo Nikita Smirnovs pats līd kājās, pārāk zem bija noliecies. Nu, kas atlika Kristupam? Viņi nedaudz, kā MMA cīkstot, nedaudz ar elkonīšiem piespied. Ļoti pareizi. Labs trāpījums. Ar kreiso Zuša izpildījumā rauns noslēdzies. Januāra katru sekundu, sākot ar otro raundu, Zutis izskatās pārliecinošāk un pārliecinošāk. Andrejs Pokumenko kaut ko cenšas pastāstīt savam, teiksim tā, šajā gadījumā lauzēkni, savam sportistam, Nikitam Smirnovam. Kristaps Zuts mierīgs kā alaši, sejā viņam vispār neredz. Nu, Mairis Briedis pagaidām ir telefonā jūrbies, laikam viņam šī cīņa pagaidām neliekās tik interesanti. Arī Mairis Briedis droši vien gaida vakar galveno cīņu, kas būs titulu cīņu par vakantu IBA. Pasaules čempionos mums vakar gorēja līdz 71,2 kilogramiem. Bet līdz šai cīņai mums vēl ir jānonāk. Vēl neskaitot cīņas starp Zuti un Smirno, mums priekšā vēl ir 4 cīņas. Trešais pirmspēdējais rauns. Kristaps Zutis sabile pret Nikitu Smirnovu Rīgā. Kā tautās saka, sabiles boks čempions pret Facebook boks čempionu. Nikita Smirnovs neskatās to, ka otrais rauns priekš viņu bija diezgan bēdīgs. Viņš labi pagrūt. Jā, nu, Zuci izmanto savas fiziskos rādījumus. Kāpēc gan ne? Īstas atļauts nav, bet arī aizniegts īstas nav. Bija epizode, bija jāpagrūt. Kāpēc gan ne? Zuts tomēr pēc ilgas pauzes sagriežas ringā un tādā lielā šovā. Viņš nekad nav boksējis, viņš parasti boksējis. Ir mazos pasākumiņos, teiksim tāds zāles pasākumos. Tāds publikas, mazsādīgs publikas priekšā viņš boksē pirmo reizi. Liela atbildība. Es domāju, ka gandrīz viss viņa novac. Ja ne viss ir atbraucis atbalstīt Kristaps Zutu. Neaizmirstam to arī, kad pasākumu sākuma fāzē arī cīnījās vēl viens sabilnieks – Edgars Freimans. Šis cīnī uzvar. Kristaps izmanto savu iespēju atkal uzvairēt. Diemžēl neviens no šiem sāns sitieniem nesasniedz savu mēķi, bet nu, no mācības, ka tie spēcīgi sitieni. Zuts
cenšas diskutēt ar žestiem, ar, un ar mīmiku, ar, ar tiesnesi, kad ka viņš neizrāda Nikitam Smirnovam, ka viņš neboksē. Bet nu, es uzskatu, ka nav jēga diskutēt ar tiesnesi. Tad, kad vajadzēs tiesnesi iejaukties, viņš arī iejauksies, jo tiesnesi pagaidām strādā. Brīdis tā, ka viņam ir jāstrādā, jo šobrīd jāstrādā bokseri. Bokserim ir jāboksē. Un Nikita Smirnovs saprot, ka viņš, viņš šobrīd nevar, nevar konkrēti ar zūt tieši atklātā sitiena apmaiņā. Viņš vairāk kustās un gaida brīdi, kad reiz uzbūt. Izskatās, ka Nikita Smirnovs arsenāls ir beidzies. Un arī jauda samazinās. Bet nedrīkst, nedrīkst, protams, arī Kristaps Zuts pārāk sapriecāties, jo cīņa nav galā. Cīņa nav, ir galā tikai tad, kad cīņa atstādīt tiesas vai noskat gongs. 10 sekundes pirms pēdējā trešajā pēc skaita raundā. Rauns noslēdzies. Ja nu Zutis, Zutis saprot, ka viņam pagaidām izdodas viss, ko, kam viņš ir gatavojies. Pirmais rauns ļoti salīdzinoši līdzvērtīgs, otrais, trešais Zutis. Absolūts Zutis favorīts šajos pirmspēdējos beidzamajos raundos, bet vēl priekšā viens noslēdzošais rauns. Izšķirošais rauns, vairāk izšķirošais priekš Nikita Smirnova. Nu, protams, kā, kā jau mēs zinām, cik sportā viens sitiens var izšķirt. Visu cik likte. Tas, ka tu varbūt esi zaudējis visi iepriekšējos aizbīgos rauns, tu var kompensēt ar vienu sitienu. Protams, tas sitiens ir jāatāk, jo Zutis tam gatavojas, izlaiķi šeit sitienu. Zutis, bet sitiens nebija īpaši akcentēts, nebija pārāk kāds, nebija pārāk precīzs un spēcīgs. Līdz ar to Zutim viss ir kārtībā. Kā jau teic, Zutis ir ļoti nopietni gatavojis šai cīņai. Viņš, viņš ļoti ņēma pie sirds, to viņi izaicināja publiski. Un ļoti nopietni gatavojās. Pēdējo divu mēnešu man liekas, ka viņš vairāk bija zālē nekā mājā. Un pagaidām, pagaidām viņa, viņa ieguldītais darbs ir vainīgojies ar panākumiem. Bet galvenais panākums ir uzvara. Līdz uzvarai vēl rauns ir jāiet. Nu, šeit uz publiku paspēlē Kristaps Zutis. Nu, nedrīkst aizrauties. Nedrīkst aizrauties. Abas sportistes, lai arī ir salīdzinoši maz pieredzējuši. Bet, tomēr, kā es teicu, boks ir ļoti nepazemes sporta veids. Var aizdomāties, nedaudz nenovērtēt pretinieku un, un uzsieties uz sitienu. Manuprāt, Zutim ir jākoncentrējies nedaudz nopietnāk. Protams, viss pagaidām viņam izdodas. Pilnīgi viss, ko viņš viecēs izdodas. Viņš uzvar, viņš ir fiziski spēcīgāks. Un Nikita Smirnovs vienkārši nespēja neko izdomāt, ko darīt. Viņam nav vienkārši argumenti, ko likt pretī Kristapam Zutim. Vienīgais, ko Smirnovs šobrīd dara, Smirnovs aizstāvs. Smirnovs aizstāvs un vīrišķīgi cenšas turēties pretī. Un šeit netīrās, nedaudz netīri pastrādāja Kristaps Zutis ar, ar, ar pleci, bet tiesas tur neredzēja. Viss ir kārtībā, teorētis, bet nu, es, protams, es esmu pa tīru boksu. Iespējams, ka Kristapam ir nedaudz aizvainojums par Nikita Smirnova publiskiem izteikumiem, bet nu, šeit ir sports, šeit ir jācīn vienam otru. Es domāju, ka pēc cīņas sāka paspēdīs viens otram roku, un, un, un es domāju, būs labāki draugi, kā saka, pēc kautiņa vienmēr abi kautiņa iesaistītie cilvēki, tā viņa skola laikā bija, viņi kļūpa par labākiem draugiem, un es domāju, bet boksa sports, un šeit ir savu reitiņu jākārto ringā, un abis ringa, kādu reitiņu kārtošu, tas jau ir nesports. Un kas ir nesportiski, tas jau vairs neiet kopā ar nosaukumu sportu. Un ap šie sporti, šie atleti savu sauc par sportistiem, tātad ir jāievēro kaut kādu etiķetu. Es esmu pārliecināts, ka šie atleti, apas ringi ir džentami. O, jā, nu redzam, cik spēcīgs, fiziski spēcīgs ir Kristaps Zutis. Kristaps Zutis tā apzinās, Kristaps metās kā būs.
Pēdējās 10 sekundes. Pēdējās 10 sekundes līdz Kristapa Zuša triumfam. Un cīņa ir galā! Cīņa ir galā! Un Kristaps Zutis priecājas viņa komanda. Nu, bet pagaidīsim oficiālo tiesnešu verdiktu. Nu, izskatās skatītājiem patika. Dzirdat, kāda skaņa, kas notiek arēnā Rīga. Cilvēkiem patika tas, ko redzē. Viņiem patika sažiotāši, par kur bija parūpējušies ar šie personāži. Ir tīpaši Nikitas Minovs. Nikitas Minovs, kā jau teica, viņi bieži vien dēvē kā par Facebook čempionu. Viņam izdodas, viņam publiski izdodas uzmanāt cilvēkus. Viņš sevi ir sapulcinājis daudz sekotājus, bet nu izskatās, ka Nikitam Smirnovam šodien ir sarūpējis pirmais zaudējums. Un viņu sarūpējis Kristaps Zutis. Bet pagaidām tieminēju, kamēr tiesnes nav pacēlis Zutim roka uzvarētājiem. Kristaps Zutis norāda uz savu teikumu emblēmu. Jaunu klubu skits bija vien no viņa treniņa bāzēm, kurā viņš gatavoja šai cīņai. Viņš trenējās visur, kur vien varēja, visur, kur viņa aicināja. Viņš aicināja sparingu partneres. Es teicu, kā jau es teicu, viņš šai cīņai gatavojās ļoti nopietni. Viņš šo cīņu uztver ļoti nopietni. Jo es nedomāju, ka Kristaps vispār bija plānojis atgriezties boksa ringā, bet par cik Nikitas Minovs metu izaicinājumu, tas bija iemes atgriezties. Gaidam, ko teiks Armands Simpsons. We have a decision of referees after the spectacular fight. Ar dalītu tiesnešu labumu with a split decision of the referees pēc punktiem by the points. 40-36, 40-36. 39-37, 39-37, un 38-38, 38-38. Uzvaru izcīna, victory goes to the sarkanais stūris, red corner, jā, viskārtībā, un Kristaps, man, ja godīgi, man tiesneši lika lika padomāt un nedaudz paklusēt, jo es esmu šokā, ka kāds tiesnesis saskatīja šai cīņā neišķirti. Jo, manuprāt, šeit viss bija skaidrs. Kristaps Zutis izdarīja pilnīgi visu, lai vārds uzvarētājiem. Kārtīga, aizraujoša, neprognozējama cīņa arī pirms šīs cīņas. Diezgan daudz sociālajos tīklos komentāri, viedokļu apmaiņas. Kā bija gatavošanās posms un kā aizritējušie četri raundi priekš tevis, kad beigās tika pacelta tava roka? Es gribēju pateikt paldies savam trenerim, kurš man gatavoja šai cīņai. Viņš viennozīmīgi ir labākais, jo no tāda bispridzēši, kā Zutis, viņš uztaisīja bokseri. Josifs Kovči un Skits Līvānos. Gribētu pateikt paldies TM Džekiem, kas palīdzēja gatavoties. HR Sports studija, jūs zināt, ko es par jums domāju. Mana komanda ir labākā komanda. Sabilē! Vēlreiz sēcieni, Kristaps Zutis, dārgie draugi!